Ukrainas austrumos šodien iestājas spēkā jaunam pamieram, par kuru Krievijas un Ukrainas amatpersonas vienojās drošības konferencē Minhenē. Cerības uz pilnīgu ieroču nolikšanu ir mazas. Arī pagājušajā naktī saņemt ziņas par kārtējo nogalināto Ukrainas bruņoto spēku karavīru. Tikmēr galvaspilsētā Kijevā turpinās pašcieņas revolūcijai veltītie piemiņas pasākumi. Pirms 3 gadiem tieši šodien, pirms prezidenta Viktora Janukoviča aizbēgšanas uz Krieviju, tika nogalināta visvairāk aktīvistu. Pasākumu Kijevā gan mīs ar protestiem. Daļiedzīvotāji ir neapmierināti ar to, ka Ukrainā joprojām notiek tirdzniecība ar okupētajām teritorijām un pieprasa to izbeigt. Bijušas arī nelielas sadursmes ar policiju. Un plašāk no Kijevas ziņo Toms Pastors. Atceroties zaudēto un liekot aizdomāties par grūtībām, kuras Ukrainai vēl jāpārvar. Maidana sirdī atskan smeldzīga dzeja. Tas ir viens no daudzajiem pasākumiem, kas šajās dienās tiek organizēti, lai pieminētu pašcieņas revolūcijas asiņainākās dienas. Vienlaikus gaisā virmo arī cita veida smeldze par to, ko šajos 3 gados varēja izdarīt labāk, bet kas netika izdarīts. Pašcieņas revolūcijas 3. gada dienā aktīvisti turpina pulcēties tās augtajās tautas sapulcēs, ja večēs, kā var redzēt, šeit viņi pulcējas zem Ukrainas karogiem, arī dažādu organizāciju aktīvistu karogi un arī lielas fotogrāfijas, kurās redzami Ukrainas karavīri, tie, kas pašlaik valsts austrumos aizstāv valsts nedalāmību. Šeit arī tiek izvirzītas dažādas politiskas prasības. Cilvēki ir arī neapmierināti ar to pārmaiņu ātrumu, kas pašlaik notiek valstī, un viņi sagaida vairāk. Pārmaiņas ir, taču diemžēl netik liels, kā mēs gaidījām. Tolaik balsojām par Porošenko, jo viņš bija droši vien vienīgais līderis, kas bija alternatīva dažādiem galējiem spēkiem, gan galēji labējiem, gan kreisiem. Gaidījām vairāk, taču es domāju, ka Ukraina pašlaik ir uz ceļa, lai nepieciešamās pārmaiņas tiktu realizētas. Pagaidām tās ir vājas, bet tas arī skaidrojums ar to, ka Ukrainas valsts lielu daļu tās ekonomiskos resursus lieto, lai aizsargātos no Krievijas agresijas. Konflikts valsts austrumos un Krievijas loma tajā šos 3 gadus bijis būtisks tautu saliedējošs elements un arī iemesls, kāpēc daudzi savu neapmierinātību ar valsts ekonomiskajām problēmām ir gatavi pieciest un atkal nenostāties uz masu protestu ceļa, lai gan sajūta, ka tas zinām apstākļu rezultātā varētu notikt. Ir vienmēr klātesoša. Man ir 2 izkaptes, viena priekš mūsu tagadējās valdības, un otra, kas man tagad ir līdzi, ir tā pati, kura man jau pirms 3 gadiem bija, kad Janukovičs pēc Putina pavēles šeit sāka nogalināt mūsu puišus. Tomēr tieši pēdējā mēneša laikā, kad vardarbība Ukrainas austrumos uz brīdi uzlosmoja ar sen nebijušu sparu, izvirzījies viens īpaši centrāls problēma jautājums, kas karadarbībai teju ievelkoties jau 4. gadā, iedzīvotāji prātos nostiprinās kā esošās varas neizlēmības un šauro privāto ekonomisko interešu pazīme. Šo te mītiņu netālu no Ukrainas prezidenta pils sarīkojas viena no Ukraiņu nacionālistu organizācijām. Pilī faktiski pieeja ir bloķēta, jo šie cilvēki ir neapmierināti ar to, ka joprojām notiek tirgošanās gan ar Krieviju, gan ar Ukrainas armijas nekontrolētajām valsts daļām. Viņi to sauc par tirgošanos ar asinīm. Un šāda pat blokāda notiek arī Ukrainas austrumos. Tur jau tiek bloķēts dzelzceļš, lai nepieļautu, piemēram, ogļu un arī dažu citu preču kustību uz un no teritorijām, kur Ukrainas armija vairs nekontrolē. Pirmkārt, pieprasām, lai tirgošanās ar okupantiem tiktu pilnībā pārtraukta, lai no tā pārstātu viss pelnīt, gan Putins, gan mūsu pašu oligarhi. Un otrkārt, pieprasām, lai tiktu atbrīvot mūsu brāļi, kur atrodas Doņeckas cietumos. Ja jau Porošenko ar Putinu spēja vienoties par tirdzniecību, tad lai vienojas arī par mūsu cilvēku atbrīvošanu. Lai gan pilsoņu vairākums nesteidz atbalstīt nacionālistus, vismaz šajā jautājumā vairākuma viedoklis sakrīt, un argumenti par to, ka bez Doņeckas un Luhanskas oglēm spēkstacijas apstāsies, nepārliecina. Tā stāsta politologs Aleksandrs Hara.
Aptuveni 60% neusticas valdībai un domā, ka izvēlētais kurs nav pareizs. Tas nenozīmē, ka mēs gribam atjaunot mieru pēc Putina noteikumiem un ar viņu tirgoties. Gluži otrādi, lielākā mērā neusticība ir par to, ka karots netiek tā, kā nosaka mūsu likumdošana un veselais saprāts. Tā nevar būt pretterorisma operācija, jo Donbasā nav teroristu. Tur ir Krievijas okupācijas karaspēks un viņu kolaboracionisti. Mūsu līdzpilsoņi, kuri strādā okupācijas varas labā. Jā, ir zināmas grūtības, nepieciešams laiks, lai piemēram modernizētu mūsu enerģijas iegūšanas sistēmu, lai varētu izmantot citas ogles, gāzi vai citus energoavotus. Tāpat var šīs pašas ogles pirkt pasaules tirgu un cena būtiski nemainītos. Bet pat ja tā būtu augsta, vai tomēr nebūtu vērts samazināt to cilvēku ienākumus, kuri pret mums karo un pašu karu padarīt par neizdevīgu. Diemžēl Ukrainas valdība šajā ziņā nedara pietiekami daudz. Varbūt pati blokāde tagad notiek ne īpaši veiksmīgā laikā, kad nav sagatavotas alternatīvas, taču no otras puses tā ļoti pareizi parāda esošo problēmu. Blokādes organizēšana un lemšana valdības vietā šādā būtiskā jautājumā sabiedrībā pašlaik vairo spriedzi, kas atbalsojās arī Maidana piemiņas dienās galvaspilsētā Kijevā tālu no frontes līnijas. Uzsākto prezidenta pils bloķēšanu drošības dienesti izjauca ar spēku, neļaujot aktīvistiem sasliet teltis. Lai gan sadursmes nebija liels un ne tuvu tādas kā Euromaidana laikā, tās bija atgādinājums par trauslo situāciju un to, ka miera laiki Ukrainā vēl nav iestājušies. Lums pastors Raivo Freimans, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.